Re, viss ēters ir te! Un arī Svjatlana Cihanovska ir pārliecināta, ka jāturpina uzturēt stingras sankcijas pret Aleksandra Lukašenko režīmu. Par to un citiem tematiem Cihanovska intervijā sabiedrisko mediju multimediju platformai Rus LSM. Pēc 2020. Gada vēlēšanām un protestiem tapa skaidrs, ka Lukašenko ar stekiem izgaiņāja šo protestu, teiksim tā, uz dzīvokļiem. Ir pagājuši 2 gadi. Kā šis protests izpaužas tagad? Vienkārši nav iespējams noticēt, ka cilvēki sēž un domā, ka viss ir kārtībā. Kā tas izpaužas un kāda ir Lukašenko reakcija uz šo protestu? Šis protests ir aizgājis pagrīdē, diemžēl. Ar spīdzināšanām, nereāliem brīvības atņemšanas termiņiem un nāves sodu, kas nesen tika ieviests. Baltkrievijā pat labam ir ļoti maz iespēja, lai kaut ko darītu. Pat laika nospiešana kādai pret karu vērstai publikācijai vai arī prodemokrātiskai publikācijai var novest pie brīvības atņemšanas. Tas vien ir varoņdarbs. Cilvēki izplata patiesu informāciju par Baltkrieviju. Grūti sasniedzamās vietās ciematos izplata skrejlapas, gluži kā vecajos labajos laikos. Izmanto visas iespējas, lai izplatītu informāciju. Kad sākās karš, cilvēki atkal izgāja ielās jau pret karu. Lukašenko domāja, ka paši aktīvākie ir iesēdināti, izdzīti no valsts, taču tad pēkšņi parādījās kiberpartizāni. Cilvēki uzņēma foto un video ar Krievijas militāro tehniku, kas pārvietojās mūsu valstī, un sūtīja šo informāciju Ukrainai, lai viņi būtu gatavi iespējamam uzbrukumam. Baltkrievijas pretošanās kustība ir dzīva. Režīms zina, ka var fiziski apspiest revolūciju, taču revolūciju cilvēku prātos viņi apspiest nevarēs. Можно физически подавить революцию, но революцию в умах, в сознании они подавить не смогут. Vai jums ir informācija, cik pat laban Baltkrievijā ir politieslodzīto? Saskaņā ar Tiesību aizsardzības centra informāciju 1217 cilvēki. Ir ierosināts līdz 5000 krimināllietu. Visus vārdus mēs pat nezinām, jo daudzi ieslodzītie negrib, lai viņus atzītu par politieslodzītiem. Attieksme cietumā pret politieslodzītajiem ir daudz sliktāka nekā pret parastiem noziedzniekiem. Viņus apzīmē ar speciālu dzeltenu birku. Tas nozīmē, citi ieslodzītie nedrīkst ar viņiem sarunāties, viņiem nedod ķermeņa kopšanai nepieciešamos līdzekļus, pazemo viņu cilvēku cieņu un rada neciešamus uzturēšanās apstākļus. Vakar jūs teicāt, ka sankcijas pret Baltkrievijas valsts uzņēmumiem ir jāpastiprina, taču katrā šādā uzņēmumā strādā Baltkrievijas iedzīvotāji. Gan uzņēmumiem būs slikti, gan Baltkrievijas iedzīvotājiem būs slikti. Kā jūs tiekat galā ar šo dilēmu? Lūk, ir iedzīvotāji un ir režīms. Cilvēki, kuri strādā valsts uzņēmumos, saņem kaut kādu minimālu algu. Savukārt visi ienākumi tā milzu naudai, tīpaši no kālie minerālu mēslu pārdošanas, aiziet režīma ģimenei. Cilvēkiem no tā sauktās elites. Tāpēc parastiem iedzīvotājiem kā agrāk nekā nebija, tā arī tagad nekā nav. Taču režīms jūt šīs sankcijas. Viņiem nav milzīgas naudas plūsmas, kā bija iepriekš. Viņiem nav no kā sponsorēt drošiemniekus un represijas valstī. No otras puses, režīms jau 2 gadus baidās pazemināt algas valsts uzņēmumos, jo 2020. Gadā bija streiki, un cilvēki sagatavojas vispārējiem streikam. Režīms saprot, ja pazeminās algas un atlaidīs cilvēkus, tas novedīs pie streika. Tur viss ir nestabils. Baidās no strādnieku sacelšanās. Es katru dienu runāju ar Baltkrieviem un arī ieklausos viņos. Nav tā, ka šis risinājums ir pieņemts no zila gaisa. Mums taču arī sāp sirds par Baltkrievijas ekonomiku. Mūsu mērķis nav to iznīcināt. Mūsu mērķis ir atbrīvot politieslodzītos, apturēt represijas, organizēt jaunas vēlēšanas, izmantojot šo spiedienu. Citādi režīms nesaprot. Режим по-другому не понимает.